Cienījamie basketbola draugi, līdzjutēji un tie, kas par tādiem taisās kļūt, mums ir pienācis, ja tā var teikt, aprīļa Latvijas basketbola trakums, jo sākās izslēgšanas spēles, un man ir tas gods komentēt vispirms, protams, tos, kas mums zars, vai tas ceturtdaļa fināls, kas mums ir vairāk saistošs, un šī ziņā tātad Valmiera basketbola klubs un Jūrmalas Fēniks, un es šeit prognozēju, kad mēs vinēsim Valmierieši ar 3-1. Nu un tālāk mums nāk pretī jau ar lieliem burtiem ierakstīts ļoti cienījams pretinieks ar ļoti tādu, kā saka, senu basketbola vēsturi un ne tikai. Un šeit mums droši vien ies grūti. Nu, dikti jau gribētos, lai būtu Valmiera, bet nu, es tomēr rakstu šeit. Ref 3-1 noteikti jābūt. Varbūt 2, bet tas jau ir ļoti, ļoti optimistiski manā skatījumā. Nu, un ja mēs pievēršamies otram zaram, tad es domāju, kad jēkabpiliešiem šeit ir jāuzvar. Un nu, tālāk, lai Dievs viņiem dod tādu pašu, kā saka, uzvaru skaitu, kā viņi grib, bet nu, tai pašā laikā es domāju, ka tomēr Ventspils ir Ventspils. Un pareizi. Un tomēr tas pats 3-1, nu, varbūt 2. Nu, čempions? Ļoti grūti pateikt. Gandrīz vai jāskaita. Man iznāca, kad Ventspils, nu, noteikti šeit varētu būt 4-3, un tas būtu īsti saldējs ēdiens visiem, kas mīl un skatās basketbolu un arī visiem pārējiem. Nu, un ja mums iznāk tikties par trešo vietu, tad tomēr šeit es prognozēju. Valmiera 3-2 pret Jēkabpili.